Re, viss ēters ir te! Vienīgā vieta pagastā, kur pulcēties kultūras pasākumos. Tā par vides un izglītības centru Ķepa, saka pierobežas iedzīvotāja Krāslavas novadā. Centrs blakus Baltkrievijas robežā izveidots pirms vairāk nekā 10 gadiem un tajā sniedz arī dažādus turismu pakalpojumus. Tomēr energo krīzē augošās uzturēšanas izmaksas pašvaldībai liek savilkt jostu ciešāk. Kā un vai centrs strādās tālāk? Labadīna, Ķepavas pagastā. Jūs esat atbraukuši uz vides izglītības un kultūras centru Ķepa. Ķepa darbojas jau vairāk nekā 10 gadus. Dažādu projektu gaitā centrā izveidotas ekspozīciju zāles ar dabas bagātībām un medību trofejām ir arī saietanams, radošo spēļu klase, iespēja organizēt konferences un saviesīgus pasākumus. Tomēr nu pat Krāslavas noda pašvaldībā skatīts jautājums par šīs vietas optimizāciju. Vietējie uzskata, ka jau tā mazapdzīvotā pierobeža paliks vēl tukšāka. Tas ir sirds sāpe, visi pārdzīvoja par to, ka tie vītiņi vienīgo mūsu, ot, tieši mūsu pusī, vienīgo vieta, kur var cilvēki sazalasēt. Pa vienu dienakti bija salasēti 674 paraksti. Saskaroties ar plašu sabiedrības pretestību, lēmuma pieņemšana atlikta par 2 mēnešiem. Pašvaldībā skaidro, ka izdevumi darbinieku atalgojumam un telpu uzturēšanai gadā ir aptuveni 30 000 eiro, un turpinoties energokrīzei, šis finansējums būs vairāk nepieciešams skolām un medicīnas iestādēm. Visot rūdās jautājumu, par ko tī iztaisīja. Mēs taču brēņēmies, no bija Dagdas pašvaldībai cilvēka, nu, kas ticēja, ka latvieži davis būs. I pīrūbežā būs, nu, tagad ir situācija, ka tamā pusē ir problēmas, ieskaitot rūbežu zonu. Izstāžu eksponātus iecerēs pārvietot uz aptuveni 30 km attālo Jaundomes muižu, bet Ķepas telpas, sakārtojot likumdošanu, par simbolisku samaksu iznomāt. Taču neikšā nosrocība nav tik liela, un tieši Ķepa šaipus ir vienīgā vieta ar darba iespējām pašvaldībā. Turklāt regulāri kopjot teritoriju strādā arī tā dēvēties simtlatnieki. Mums tieši svarīgi par to, ka ķi mūsu vienīgo ēka, tā ir vīna iestodi, visas iestodis vīna ēkā, ka jau ver cītā, tad nu, mūs viss darbs mūs toži, tas ir svarīgi, jo, kur jau citur ķētrasti mūsu numaļī. Tas šaubīgs jautājums, cik tie var iekonomēt, par to, ka strodojumi, mēs te trīk 3 cilvēki, kūpējumus, jums 2 slodzes uz 3 cilvēkiem. Cilvēki strodīgi te. Tie, kas palikuši, visi patrioti, visi grib dzīvot pie sevi sātā, ir visi strodoji. Laikam es pasvaldīju vēļošanu, es negribu kļūdēties, man likās, tipus, pagastā laikam 36 cilvēku balso. Diemžēl, tāda pierobežas tagad attīstība ir, ka mēs tie izdzīvojam un nedzīvojam. Kā vienu no situācijas risinājumiem Ķepas komanda redz dalību programmā Latvijas skolas Soma, taču tur pagaidām lielāka vērība pievērsta kultūras mantojumam un mākslai, nevis vides izglītībai, turismam vai ēdienu meistarklasēm. Ausma Sprukte-Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.